caur nacionāla patriotes, dzejnieces un dziesminieces Broņislavas Martuževas dzīves stāstu izsteigāt Latvijas 20. Gadsimta vēsturi. Tā ir likteņgaitu klade, kurā piecās nodaļās ietverts vēsturiskais konteksts, tā brīža dzejnieces dzīves gājums, kā arī dzejoļi no konkrētā laika posma, dienas grāmatas fragmenti un nošu materiāls. Caur mūziku un dzeju stāstīt Latvijas vēsturi, cilvēka gada gājumu. Es ļoti tālu aizgājuši šodien no dzejas. Mums dziesmās trīs rīmes, kas atkārtojas simtiem reižu, bet labu dzeju nav vairāk tā, ka labu dzeju skatā. Galvenā mērķa auditorija esot skolēni, tāpēc pirmie 500 grāmatas eksemplāri izdalīti Latgales novada skolām, kā arī izveidots video materiāls mācību stundām. Tas laiks, kas tika pavadīts Martuževai pagrīdē, gan izsūtījumā, gan atgriežoties šeit, stūrimājā esot, ka viņiem tas būs saprotamāks, jo viņi to izdzīvoja caur šīm dzejas rindām. Te saliktas kopā trīs lietas – literatūra, vēsture, māksla, mūzika. Man liekas, ka tad ir vieglāk uztvert. Ja runā par pagrīdē, partizāni, pēckarš, kaut kāda sveša vara, un tas ir kaut kur tālu nesasniedzami, bet pašlaik, kad visi, arī bērni, skatās televīziju, redz, kas notiek Ukrainā. Ir pagājuši 75 gadi pēc kara, un tas pats pretinieks, un tas pats ienaidnieks, kas bija toreiz Broņislavai, un tas pats pretinieks ir pašlaik Ukrainai. Un tad tas kaut kā saslēdzas jau tā personiskāk un pat intīmāk. Ramon Zariņevs, Cāzars, RedTV.